Re! Viss ēters ir te! Rakstu krājums Kroderdienas Plus veltīts režisora Oļģerta Krodera simtās un viņa vārdā nosauktās teātra vietnes kroders.lv 10. Gada jubilējai. Drukāta formāta krājums radīts kā spilgta laikmeta liecība, kas gan būs pieejams diezgan šauram lokam – teātra profesionāļiem un interesentiem. Tā konceptuālā ideja bija savienot tradīcijas, ko pārstāv Oļģerts Kroders ar savu radošo personību, ar savu darbu Latvijas teātrī visu mūžu garumā un savienot to ar kaut ko mūsdienīgu, varbūt nedaudz trakulīgu. Iekšā ir gan raksti, kas veltīti Oļģertam Kroderam, un man ir liels prieks, ka pat pētot teātra vēsturi ir atklājušies daudzi novatoriski fakti, kurus, es domāju, ne visi zina. Krājumā iekļauta nodaļa ar teātra vietnes kroders.lv pēdējo 10 gadu interesantākajām publikācijām. Sadarbībā ar Lietuvas un Igaunijas teātra kritiķiem krājumā izcelta arī Kroders spilgtākie laika biedri Baltijā. Savukārt līdz šim mazāk zināmi fakti saistībā ar Oļģerta Krodera daļradu Latvijā izdevumā apkopoti teātra zinātnieču Vēsmas Lēvaldes, Gunas Zeltiņas un Valdes Čakaras pētījumos. Projekts tika veidots ar Valsts simtgades biroju atbalstu, un tas nav komercializējams projekts, proti mēs to netirgosim grāmatnīcās. Šobrīd nodrukātā tirāža stāv Latvijas teātra darbinieku savienībā, un mēs uzņemsimies tās rūpes, lai nogādātu mūsu teātra kopienai tiem cilvēkiem, kuriem Kroders bija īpaši tūs. Krājuma saņemšanai aicina elektroniski pieteikties Teātra Savienības mājaslapā. Savukārt pārējiem interesentiem izdevums tuvākajā laikā būs pieejams arī elektroniski. Līga Gaigala un Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.